Un ar margrietiņām tam Hamiltonam, ar margrietiņām. Galvenais ir nekavēt siko huligānismu bērnībā un agrā jaunībā. Tad tas talants var mierīgi attīstīties. 3 stundas, 59 minūtes. Maksimāli ar 4 stundas. Ar vidējo ātrumu? 230 km stundā. Vai izgāzies? Īstenībā nē. Dīk pa laikam tiešām likās, ka nu, nē, ko es tagad daru, es vispār visu greizi pateicu.